Lūk tur, Lazarets ielas galā karostā Liepājās lejas krāšņus 20. Gadsimta industriālās apbūves objekts ūdenstornis, kas 2010. Gadā tika iekļauts valsts aizsargājamo kultūras pieminekļu sarakstā kā industriālais piemineklis un tā īpašnieks ir Liepājas ūdens. Kā vēsturisks objekts, ne vairāk. Šeit ir Liepājas ūdens teritorija, kur ir galvniecības darbnīca un tikai vēsturiskais objekts, ko mēs arī pieskatām. Precīzi ūdens storņa celtniecības laiks nav zināms. Rakstītajos avotos tiek minēts laiks no 1903. Līdz 1905. Gadam. Arī projekta autors nav zināms, taču pieejamā literatūrā tiek minēts Sanktpēterburgas arhitekts Stefans Gaļezovskis. Ūdenstornis tika celts kā karosts apbūves kompleks tehniska rakstura celtne, kuras galvenā funkcija bija apgādāt un nodrošināt karosts teritoriju ar dzeramo ūdeni. Ūdenstorņa būtība ir nodrošināt iedzīvotājs ar ūdeni. Ūdens tiek savienot ar trauku princips, ūdens tiek padots augstā punktā un viņš ar spiedienu tiek vajā. Līdz ar to visiem ir ūdens un tiek, teiksim, ieguldīt varbūt mazāk resursi un līdzekļi. Ja ūdens tiek uzspiests augšā, viņš ir pašplūdu nākvējā. Pēc padomu armijas aiziešanas ūdenstornis tika nodots Liepājas ūdenim un savas funkcijas pārtrauc pildīt 1989. Gadā. Šī ir tvertne, kur kādreiz bija ūdens, kur arī glabājās, uz kurien pumpēja augšā un no kurienes tika padots tas ūdens, kas ir izbūvēta. Šī tvertne ir izbūvēta padomu laikā. Viņš nav vēsturiski, kā ar torni kopā celts. Tāds šobrīd izskatās ūdens rezervārs, bet sākotnēji tas bija montēts no kniedētām tērauda platēm ar iekšējo dalījumu sešās autonomās sekcijās. 20. Gadsimta 60. Gados ūdenstorņu izmantotāja PSRS karaspēku pavēlniecība demontējas starpsienas, cenšoties nodrošināt lielāku ūdens tilpumu, taču ūdens spiediens deformējas rezervāru. Tā rezultātā nācies nojaukt oriģinālā kniedēto metāla rezervāru. Tik uzstādīts metāla rezervārs, sabojājot pamatnes un jumtu pārsegumu konstrukcijas, kas vēlāk ir stiprinātas, vadoties no principu būs kā sanāks. Vēl padomu gados ūdens rezervāram ir noņemts pārsegums, kas ļāva ūdens tilpnē iekļūst dažādiem svešķermeņiem. Pirmajā reizi apsekojot, kad no mūsu darbinieki šeit esot bijuši, tad esot bijuši dzīves šausmas. To es nestāstīšu. Kad teiksim, ka tajā ūdenī, kas tika karostai padots, noteikti atradās ļoti daudz interesantu lietu. Daudz dažādu baložu, kas veidoja noteikti kaut kādu savu zināmu veidu buljonu. Jau no 2003. Gada Liepājas ūdens regulāru ūdenstornī veids remonta darbs, lai novērstu konstrukciju bojāšanos un domā, kā to turpmāk izmantot. Doma ir bijusi jau sen tādu, bet nav bijuši nekad pietiekoši līdzekļi, lai varētu kaut ko tādu organizēt un taisīt. Materiāls ir savāks, ko eksponātu būtu, ko varētu izstādīt, parādīt cilvēkiem, bet vieta kā tāda paši redzējām jau pārāk droši. Būtu vajadzīgi tomēr ieguldījumi. Jā, diemžēl Liepājas ūdens nevar ieguldīt līdzekļus ūdens muzeja izveidē, kas domājams labi papildināt jau esošo pilsētas turismu piedāvājumu un ļaut iepazīt ūdens saimniecības un apgādes attīstības vēsturi. Bet neviens jau nevar liekt piesaistīt ārējus finanšu avots sadarbībā ar pašvaldību. Domājams, nevienam nav šaubu, ka ūdens tornis būtu labs un interesants apskates objekts, ja tur atrastos ūdens muzejs.